Čau visiem! Šodien mēs apskatīsim 7 Android kontrolierus. Katra kontroliera ir vismaz 12 megapikseļu kamera. Katra kontroliera, protams, ir SIM kartes slots. Var izmantot jebkuru SIM karti. Visi viņi ir 4G. Visiem viņiem ir ekrāns ir HD, vismaz kvalitāte. Un tāpat arī mēs apskatīsim lūgu šitos turētājus, kurus var izmantot priekš jūsu kontrolieriem. Sāksim mēs ar Stonex SH5A. Lūk, šitāds kontrolieris ir. Viņam ir iekšējais atmiņas 32 GB, RAM 3 GB, kamera ir 13 MP. Tad viņš spēja trekot GPS, GLONASS un Beidou. Jā, jūs varat izmantot viņu kā GIS risinājums. Tāpat viņam ir darbības laiks līdz 12 stundām. Un svēr viņš 350 gramus. Mēs to, es domāju, varam uzreiz pārbaudīt un nolikt uz mūsu svariem, kas ir sagatavoti. Un mērniekam ir ļoti svarīgi zināt, cik svers viņa iekārta kopumā. 346 grami. Bet ja mēs pievienojam klāt vēl viņu kontrolieru turētāju, tad mēs uzreiz, tad ir 630 grami. 631 grams sver pilnais komplekts, lūk, turētājs, kontrolieru turētājs ar pašu kontrolieri. Nu, kā mēs redzam, cik vienkārši viņš saliekās kopā. Nu, lūk, mēs viņu pieskrūvējam aizmugurē skrūvi. Šeit nospiežam pogu un atvienojam no štoka. Šitā daļa iet pie štoka. Šeit arī kompasiņš ir. Tā kā, kas vēl ir laba, kad vēl ir laba iezīmē šitam kontrolierim, jā, viņam nāk irbulītes komplektā. Iestatījumus ir iespēja nomainīt uz point, jā, uz jūsu irbulīti, un tad pa ekrānu darboties ar lūkšo irbulīti. Tas ir ļoti ērti un parocīgi, ja pieņemsim lietas ārā vai ļoti augsts. Tāpat arī viņam ir klaviatūra pilna, jā, un arī augšu cipariņi. Pogas, protams, viss ir programējamas, un viņus var izmantot kaut kādam dažādam savam funkcijām, ko jūs izmantojat ikdienā. Nu ko, ejam tad skatīties nākošo kontrolieru. Nākošais arī ir no Stonex, ir UT 12P. Šīs lūk kontrolieras nāk ar jau bišķi jaudīgāku procesoru, octa-core, jā, un 2,2 GHz. 6-colīgais ekrāns, viņš jau ir lielāks, protams, un arī Full HD skaitās. Kamera 13 MP viņam ir, akumulātori arī noņēmumie, un akumulātori darbības laiks ir 15 stundas. Svars pēc tehniskās specifikācijas ir 360 grami, ko mēs arī tagad arī pārbaudīsim. 367. Pa 7 gramiem ir smagāks. Protams, nav pilnas klaviatūras, ir tikai dažas pogas apakšā, 4 izslēgšanas poga un arī sānos ir. Viņus arī var programēt, ja jums ir nepieciešams, pieņemsim, uzmērīšana veikt ar pogas nospiedienu nevis uz ekrāna, jā, tad viņus var programēt arī. Turētāji ir, nu, principā, ir divi veidi, ko mēs varam piedāvāt. Ir, lūk, šāds, jā, kas liekas šādu veidā. Jā, un tad aizmugurē pieskrūvējam, nostiprinam viņu, un tad viņš turās. Vai arī vēl viens kontrolieturētājs ir, kad mēs viņu nostiprinam, lūk, skrūvīt šādi, un tad viņš jums turās ļoti labi un stabili. Jā, tā kā varianti ir dažādi tiem turētājiem arī. Pārēsim uz nākošo. Nākošais ir jau lielāks kontrolieris, protams, arī no Stonex ir UT30. UT30 ir praktiski tie parametri tie paši, kas ir arī UT12P. Jā, tāds pats procesors, 4 GB operatīva atmiņa, 64 ir ārējā, var, protams, palielināt līdz 258. 13 MP kamera, tā kā praktiski visi tas pats, tikai lielāks ekrāns. Jā. Un svars šitam kontrolierim ir 630 grami. Jā, ar akumulātoru, un mēs liekam viņu svariem, un 656. Pa 30 gramiem viņš ir smagāks nekā ir tehniskā specifikācija. Par turētāju, protams, var izmantot, es domāju, lūk, šitādu RAMu. Jā, RAM mount ir iespēja, bet kuri problēma tam RAMam, jā, šeit mēs redzam, ja jums ir kaut kur pogas sānās, jā,
tad var saspiest, protams, un tad varbūt kaut kas notiks. Bet šitam kontrolierim sānu pogas nav, viņam visi pogas ir tie apakšā. Var izmantot lūk šādu, vai arī vēl vienu stiprinājumu un pieskrūvēt viņu, saskrūvēt un izmantot lūk tik elegantu un foršu. Vienīga nianse tieši šitam kontrolieru turētājam ir tāda, ka jūs kontrolieru nevarat pagriezt lūk landscape'ā. Jā, jūs strādājat tikai portretā. Ja ar ramu vēl visu kaut kādu var viņu grozīt, tad šeit tas opcijas nav. Tā, tas bija mums UT30. Nākošais mums ir kontrolieris. Mēs apskatīsim arī S53 modelis no Alfa Geo. Kontrolieris ir īstenībā ar Android 11 sistēmu jau ir iekšā. Viņam ir arī 723280 ekrāns, kas arī HD ekrāns skaitās. Darbības laiks viņam ir 14 stundas, arī iekšā viņam Bluetooth 5. Jā, citiem ir 4, šitam jau ir 5. Un IP67, un aizmugurē kamera viņam ir 13 megapikseli. Nu ko, tagad nosversim, cik svar S50, 451 gramu. Jā, kontrolierim arī ir iespēja savu turētāju, viņš arī nāk komplektā. Jā, viņš bišķiņ atšķirīgs no visiem, varbūt gribas. Viņu var ielikt gan zemāk, gan arī augstāk pie ekrāna, pieskrovēt tā kā jums vēlās. Nu jā, izskatās viņš bišķiņ citādāk, kā jūs redzat, tā skrūve bišķiņ uz āru ir. Irbulīti izmantot viņam nav iespējams, tā kā pieņemsim SH5A, bet kontrolieris ir ļoti izturīgs. Jā, viņš, nu, viņam ir apkārtē, ir lūk šādi gumija vēl papildus ir salikta, jā, lai tā kā pasargātu viņu no kritieniem un no bojājumiem. Tā, nākošais ir mums pēc saraksta nāk jau Nautiz X6. Jā, lūk, Nautiz X6, viņš ir ļoti līdzīgs, protams, UT12P. Jā, jo ražo viņus vienā rūpnīcā, tā kā šeit, kas ir atšķirīgi, ir, protams, tikai viņu krāsa. Varbūt jūs tirgu esat redzējuši arī citas iekārtas, kas ir jau ar citādu krāsu, jā, viņam varbūt mainās bišķiņ tas stiprinājuma veids, bet kopumā tā ir tāpat viena iekārta. Jā, tehniska specifikācija viņam pilnīgi identiska, jā, bet mainās tikai tas varbūt nosaukums un krāsaņa. Mēs varam arī apskatīt, cik viņš reāli sver. Tehniska specifikācijas, viņam ir tas pats 380 gramu ir rakstīts, ka viņš sver. RAM 4 GB un iekšē atmiņa 64. Jā, ekrāns un vispārējais ir pilnīgi tas pats, tā kā mēs liekam uz svariem un redzam 367,52. Pilnīgi tikpat, cik UT12P. Kontrolieru turētāji, protams, var izmantot lūk tieši to pašu. Jā, tā kā viņam izmēri ir ļoti līdzvērtīgi. Nākošais, kas vēl mums ir Nautiz X9. Nautiz X9, nu, viņš atšķirās. Protams, viņš tāds bišķiņ lielāks ir. Nu, ne lielāks, bet es teiktu, ka viņš ir tāds biezāks, jā, un priekšā nav nevienas pogas, jā, viņam pogas atrodas sānos, te ir skaļrunīši, tad ir funkcijas pogas, gan sānos, gan labai, gan kreisē sānā, un tāpat arī ieslēgšanās, izslēgšanās poga. Protams, akumulātori arī maināmi. Par tehnisko specifikāciju ir tā, ka viņa svars ir 385 grami, procesors ir 8 kodolīgais 2 GHz, 3 GB RAM, protams, par GB mazāk nekā iepriekšējiem modulim. Android 11 ir virsū, 5 colīgais ekrāns, un viņu svars ir pēc tehniskiem parametriem 385, 364, 20 gramiem vēl vieglāks ir. Tā, un varbūt tad pāriesim arī uz pēdējo mūsu kontrolieri, tas ir Samsung Tab Active 3. Šo iekārtu, protams, jūs jau ļoti labi pazīstat. Samsungs piedāvā, pieņemsim, Androidiem, ja salīdzināt ar lūkšiem modeļiem, tad apgreidot uz augstāko versiju diezgan sarežģīti, jo katram ražotājam ir sava licence, ko viņi iegādājas, bet Samsungam ir oficiāli dati nāk ar 10. Androidu, bet viņi var apgreidot
un šobrīd viņam virsū ir 13. versija. Tā kā tur jāskatās pēc tam ļoti uzmanīgi ar jūsu programmatūru, ko jūs izmantojat, jo citreiz nav optimizēts uz jaunākām versijām, tā kā ar tiem upgrade'iem, update'iem esat ļoti uzmanīgi. Atmiņa viņam ir 4 GB, RAM'am iebūvēta 64, svars 480, ekrāns, protams, ir 1920x1200, un aizmigurē kamera viņam ir 13 megapikseļi, un viņam ir savs, protams, Exynos 9810 procesors. Nu, liekam uz svariem un 424 grami, jā, bet raksti 480. 480 pieliekam viņam vāciņu un 514. Tā kā svars pašai iekārtai ir zemāks nekā ir norādīts, bet laikam ar visiem aksesuāriem tā arī būs. Kontrolē turētājs, nu, protams, viņam varbūt lūk RAM, viņam varbūt arī šāds, jā, vai arī RAMs ar lūk, šādiem tiem stiprinājumiem. Bet šitais tieši turētājs viņam laikam nederēs, jo viņam ir sānos pogas, kuras var netiešām saspiest. Atkal šitam turētājam mums būs tikai portret, es saku, tas izvietojums jā, ekrānam, bet ja jums vajag arī viņu pagriezt, tad, protams, jāizmanto kaut ko, kam var pamainīt. Nu ko, mēs šito visu kontrolieris arī, protams, testēsim programmatūrā, ko jūs redzēsiet arī video beigās viņus rezultātus, arī apkoposim tabulu, uztaisīsim par katru iekārtu, cik sver, cik kādi izmēri, protams, jā, cik stundas svarīgi mums ir, cik ir norādīts tehniskā specifikācija, cik ir patiesais viņam svars, un arī veikspēja. Cik reāli tas ir svarīgi. Jā, veikspēja ļoti svarīga, protams, tajā brīdī, kad jūs liekat iekšā savus projektus, un lai jūs varat pavilkt, lai kontrolieris var to visu, tā kā saka, apēst, un pēc tam parādīt jums, kad jūs izbraucat lauku apvidu, kaut ko izpraust, uzmērīt, vai veikt visu savus mērniecības darbus. Jā. Visi kontrolieri ir pieejami mūsu veikalā, tā kā droši, ja kādam kaut kas interesē, rakstat, zvanat, sarunāsim. Un paldies par jūsu uzmanību. Atā!